pastāstīt šeit par to, ko mēs darām mūsu dizaina studijā. Un mēs tā kā izdomājām šodien stāstīt par to, kā tad tie visi, nevis par konkrētiem darbiem, bet kā tad tie visi mūsu darbi rodās par šo te darbu procesu. Un to, kā mēs mūsu studijā redzam, kas tāda vispār dizaina studija ir un ar ko dizainerim jānodarbojas un kādi darbi ir jātaisa un ko mēs darām. Tātad pirmais, kas ir svarīgi, laikam, priekš mums pašiem, ka mēs saprotam, kas mēs tādi esam un ko mēs darām. Un mēs atradām tādu ļoti smuku vārdu angļu valodā, kas ir interplayers. Tātad, ka mēs darbojamies starp dažādām nozarēm. Un mēs esam tā kā tādi vidutāji, tā kā tādi mēdī, kas saved kaut kādus vairākus cilvēkus kopā, vairākas idejas, un kopīgiem spēkiem viņas attīst. Mēs arī ļoti labi saprotam, ka mēs, ja mēs darbotos kaut kādā tādā noslēgtā telpā, bez šīs starpspēles mēs nevarētu praktiski izdarīt neko, un tas arī ir tas, kas atšķir tos dizainerus no māksliniekiem. Kad ir vajadzīga šī saspēle, šī mijiedarbība ar citiem cilvēkiem, citām idejām, citām nozarēm, citām tehnoloģijām, citām zināšanām. Tas ir maziņš maza tāda zvaigznīte, kas tā kā mūsu tās pamatvērtības varbūt tās kaut kādā ziņā parāda un pēc kurām mēs vadamies un strādājam. Tātad tas pirmais S-burts, pirmā lidmašīna, tā ir sabiedrība, mums jāstrādā visu laiku jādomā, ka tas, ko mēs taisam, tas ir vajadzīgs ne tikai mums pašiem, bet arī sabiedrībai, cilvēkiem kādiem. Tad ir tehnoloģijas, tas ir kaut kādi jauni risinājumi, jauni materiāli. Nauda, protams, jo bez naudas mēs nevaram vispār neko izdarīt. Visu laiku jādomā ir par šo te aspektu, lai visi tie mūsu projekti būtu finansiāli izdevīgi gan mums, gan pasūtītājiem, gan sabiedrībai. Un viena no tām galvenajām lietām arī ir prieks, ka tas viss, ko mēs darām, tas mums rada prieku. Tātad, jā, tāda struktūriņa darbības. Tad arī tas, par ko mēs priecājamies, kas mums ļoti patīk, tas ir šis te process viss, kur tāpēc arī mēs esam palikuši dizaina nozarē, kad ar katru jaunu projektu, ar jaunu dizaina objektu mēs iegūstam jaunas zināšanas un tās pēc tam varam pielietot veiksmīgi tālāk. Tad šis te dizaina process ir tikpat svarīgs kā šis te objekts. Un bieži vien ir tā, ka ja mēs strādājam pie kāda sociāla projekta vai pie saviem kaut kādiem jauniem darbiem, tad mēs varbūt tās bieži pat nezinām, kas mums beigās tur sanāks. Tas būs kaut kāds produkts X, bet mēs cenšamies pilnībā izbaudīt šo te darbu procesu. Cenšamies pēc iespējas ilgāk strādāt pie projektu, iedzināties vairāk tēmā, vairāk problēmā un uzdot jautājumus. Tātad nesāk ļoti ātri risināt kaut kādu jau konkrētu uzstādījumu un pieņemt to kā tādu pašsaprotamu un veiksmīgu. Jā, te arī bija tas, ka tas process, bieži vien kaut kādi mūsu paši kaut kādi projekti virzās, viņi varbūt vispār nenonāk, tas process ir vienāds ar nulli tādā ziņā, kad varbūt tās beigās mēs saprotam, ka mums to produktu vispār nevajag ražot un viņš nevienam varbūt nebūs vajadzīgs un tur ir jāmeklē kaut kāds cits risinājums. Un tad mēs nebēdājamies, mēs esam priecīgi par to, ka mēs neesam saražojuši kaut kādu krāmu, kur pēc tam mēs nezinām, kur bāzt. Tātad saruna ļoti svarīga šī visā procesā. Sarunas laikā mēs varam noskaidrot dažādas lietas, runāt par šo ideju ar iespējami daudziem cilvēkiem, daudzas viedokļus uzzināt un jābūt visu laiku tādā interakcijā ar sabiedrību, ar citiem speciālistiem. Tātad sarunas laikā mēs arī varam pieļaut visādas tādas lietas, ko, teiksim, pēc tam tehniski realizēt mēs vairāk nevarēsim. Mēs varam sarunas laikā noliegt kaut kādas idejas un to vietā nonākt pie kaut kādām pilnīgi jaunām idejām. Tas ir tā lieta, ko saruna pieļauj. Ja? Šīs improvizācijas un variācijas pa tēmu. Tātad arī mēs domājam par to, kas ir, kāpēc mēs vispār taisam tos jaunas kaut kādas priekšmetus, jaunas lietas, jauns projekts, tad viss tā virs pārmaiņas. Tad mēs gribam pārmainīt esošo situāciju uz labāku.
lai tas būtu krēsls vai pildspalva vai kāds, izstādes projekts vai kas tāds, tad, respektīvi, mēs jau esošās mantas lietas, mēs gribam kaut nedaudz kaut kādā veidā padarīt labāks. Tas arī ir tas, kas dzen tā kā uz priekšu mūsu to dizaina studiju. Un tam visam vienmēr jābūt ar pozitīvu pluszīmi. Tas nevar būt tā kā pārmaiņas, kas ir tā kā uz sliktu vai kaut ko provocē uz kaut kādām tādām eksistenciāliem jautājumiem, ko var darīt mākslā, ja? Bet mums tomēr viss tas, ko mēs radām, visam jābūt ir pluszīme, pozitīvam, lai cilvēkam tas būtu patīkami un raisīt labas emocijas. Par pārmaiņām arī runājot, tas ir arī, šobrīd sauc 21. gadsimtu par pārmaiņu gadsimtu, kas tā līdz iepriekšos gadsimtos nav bijis. Un tas paredz uzreiz to, ka jebkurām projektam strādājot, mums uzreiz jādomā par B, C, D, E variantiem, jo strādājot tikai pie A variantu, tā visa esošā situācija var ļoti ātri nomainīties, un šis izstrādātais A variants, pie kā mēs strādājam, būs vai ļoti īstermiņa projekts, vai ka mēs viņu jau pabeigsim, situācija jau būs mainījusies, un viņš būs nederīgs. Un tas ir, šīs te pārmaiņas. Un tagad es lasīju, neatceros, vai es autoru, bet tas, teiksim, man likās ļoti, ļoti precīzi pateikts, ka pārmaiņas, principā, šobrīd mūsu gadsimtā vienīgā konstruktā vērtība, konsekventā, ar ko mēs varam rēķināties, tas, ka visu laiku būs mainīgi apstākļi, viss mainīsies ļoti ātri. Un par šīm te pārmaiņām runājot, tad arī interesanti, teiksim, pie šī darba strādājot, saprast, kā tad strādā mūsu labā un kreisā smadzeņu puslode, un tieši uz tām pārmaiņām labāk reaģē tieši labā puslode, kas atbild pa tēliem, un pretmetā ir šī kreisā puslode, kas atbild pa skaitļiem un pa valodu, kas domā tā kā valodā, dialektikā. Un šī tēlu valodā ir šīs pārmaiņas daudz vienkāršākas, un šīs pārmaiņas notiek šī tēlu smadzeņu puslodē. Jo teiksim, dialekts un valoda, viņš īpaši nekādas tādas izmaiņas ātras nepieļauj, tur vienkārši fakti. Tātad šī labā puslode pieļauj mums šīs interpretācijas iespējas un ātri reaģēt un ātri savienot kaut kādas lietas kopā un ātri reaģēt uz kaut kādiem notikumiem. Ātri atrisināt problēmas, kas ir, teiksim, šīs dizaina uzdevums, atrast kaut kādu risinājumu problēmai. Un šī ir arī tā lieta, par ko atbild šī labā smadzeņu puslode, kad mēs varam savienot kaut kādas lietas un savu galvā brīvi un meklēt dažādus risinājumus. Tas attiecās, teiksim, praksē, kad mēs varam manipulēt ar daudz dažādiem materiāliem, savienot viņus dažādās interesantās kombinācijās, savienot kaut kādas funkcijas, izmantot jaunos veidos, jaunās kombinācijās ar kaut kādiem priekšmetiem. Dažādākās kombinēšanas. Un tas ir, teiksim, arī praksē ir parādījies, kad tas ir tas, ko šī dizaina domāšana, ko mēs varētu saukt vienkārši, kas agrāk saucās, vai cilvēkam ir vai nav iztēle, tēlainā domāšana, kas tiek trenēta un attīstīta, un tas ir tas, ar ko, teiksim, dizaineri atšķirās no citu nozaru pārstāvjiem, kas varbūt tās vairāk domā šo kreiso smadzeņu puslodi. Ļoti svarīga lieta ir, tas vairāk tā kā studentiem būtu, un to, ko es arī esmu praksē sapratis, kad ļoti svarīgi ir tas, kad mēs šo lietu, ko mēs esam iztēlojušies savā labajā smadzeņu puslodē, arī pēc tam spējam realizēt dzīvē. Un tas ir ļoti svarīgi, un principā, te mēs varam jau runāt par kaut kādu vizualizāciju, maketu taisīšanu,
kur cilvēks strādā principā tā kā printeris ar datoru, kas ir saslēgts kopā, kad mēs palaižam bildīti, drukāties, un tad mums iznāk no printera tieši tāda pati saite ir šim te tēlam, ko mēs esam iztēlojušies smadzenēs ar mūsu rokām, ka mēs taisam kaut ko maketā. Un tad, cik tas makets sanāks precīzi vai neprecīzi, tas nozīmē, cik mēs būsim apmierināti ar to rezultātu. Tad spēju šīs te idejas arī realizēt dzīvē, un lai viņas būtu maksimāli tuvas šim attēlam, ko mēs redzam savā iztēlē. Un to var panākt tikai ar treniņu. Tas ir tieši tāpat kā sportā, ka mēs trenējam to mašīnu, ko sauc par cilvēku, teiksim, treniņā veidot vairākas reizes, strādāt ar rokām, veidot kaut kāds maketes un tā ar praksi nonākt līdz tam, kad mēs iegūstam šo te gala rezultātu tādu, kas mūs apmierina, tādu, kādu mēs esam iztēlojušies. Arī ir ļoti svarīgi strādāt ar daudz dažādiem materiāliem. Vienkārši produktīvi strādāt, turpat nav nozīmē, cik tur sākumā varbūt šie te rezultāti ir labi, nav jābaidās, teiksim, no kaut kādām sliktiem rezultātiem, no kaut kādas izgāšanās, vienkārši produktīvi ļoti daudz jāstrādā, lai mums lēnām dizaineriem izveidotos galvā tādu, ko mēs varētu saukt par materiālu bibliotēku, dažādi materiāli, dažādas tehnikas, ko pēc tam mēs varam brīvi tā kā apvienot vai kombinēt jaunās kombinācijās. Un šādi te praktizējot, mēs varam nonākt pie tā, ko varētu laikam nosaukt par tādu profesionalitāti, ka mēs varam iegūt ļoti līdzīgu to gala rezultātu, tam rezultātam, ko mēs esam iztēlojušies. Jo, teiksim, arī māksliniekiem un arī dizaineriem ir ļoti bieži tāda vilšanās sajūta un tāda neapmierinātība ar sevi, tad, kad mēs nespējam šo te savu iztēloto, izloloto šo te auglu projektu dzīvē realizēt tādu, kas mūs apmierinātu. Un, jā, tas ir, to mēs uzskatām tā kā ar praksi un ar strādāšanu, ar trenēšanu panākt. Un tad vēl viena lieta, kad arī mums tāda pārliecība, ka šo radošo domāšanu mēs varam trenēt tieši tāpat kā sportisti trenē muskulatūru. Tas ir tā radošā domāšana, tas ir respektīvi šo savu iztēli mēs varam trenēt. Un iztēli tas pats vieglākais, ko vecāki vienmēr saka, lasi. Tad lasot grāmatas, mēs trenējam, protams, mēs trenējam praksē, un mākslas skolās trenējam zīmējot un vienkārši praksē praktizējot, uzņemoties tādas interesantas, sarežģītas uzdevumus, kur katru reizi vajadzīga šī te smadzeņu kustināšana un šīs smadzeņu garos kustināšana, jā, kad darbojas šī te tēla pasaule. Tad vēl viena tāda lieta, kas arī tā kā palīdzēja strādāt pie kaut kādas, mēs arī esam tā kā dizaineri, mākslinieki, tad mums vienmēr ir jautājums, kāpēc mums būtu, kā mēs vispār varam kaut ko jaunu radīt, vai tas vispār ir iespējams, un tad šis tāds lielisks piemērs ar sportu, kas ir basketbola spēle, kur mums visiem ir zināmi noteikumi, tur ir laukums, tur ir 5 spēlētāji vienmēr, laiks noteikts, bet šī katra basketbola spēle katru reizi ir savādāka, viņa katru reizi ir unikāla. Principā nevienu reizi šī spēle nav vienāda. Un ar dizainu ir tieši tāpat, kad mēs izmantojam jau esošas, mēs nevaram radīt neko ārpus mūsu pasaules, mēs izmantojam visu esošo informāciju, kas mums ir, bet tas mums atļauj radīt kaut kādu jaunu kombināciju, jaunu unikālu lietu. Un tad, jā, tas, kāpēc mēs esam palikuši tā kā šī dizaina nozarē, ir tas, ka mēs jūtam vienkārši tā kā atkarību jau no šīs smadzeņu darbināšanas visu laiku, un tas, ka mēs principā izjūtam šo darbu tā kā spēli, ka visu laiku ir spēle, mums ir jautri, mums ir interesanti, mums ir jauni izaicinājumi, un arī tas kā-burtiņš, tas ir tā kā mūsu pasūtītājs klients, un mums arī paveicies tā, kad
kad mums vienmēr jautri arī ar šo te pasūtītāju strādāt. Un tas tā kā vēl viens cilvēks ar savu viedokli, un tas ir tā, paldies Dievam, mums ir šie te visi pasūtītāji un klienti, mums nav tā, kad mums ir kaut kāds zobu sāpes, bet mums ir parasti, viņi dod tādas izaicinājušas uzdevumus, un mums ļoti jauki un jautri to darīt, un grūti atcerēties tādu reizi, kad nebūtu bijis kā gandarījums pēc kaut kāda pasūtījuma veikšanas. Tagad, es došu pulti savai kolēģei Zanai, kura drusku paturpinās šo te spēlēšanās tēmu. Kā jau Rihards iesāka un stāstīja par spēlēšanos, rotaļāšanos un radošo domāšanu, tad es turpināšu tieši par telpu un vides ietekmi uz skatoties to un domājot par lietām, ko mēs radām bērniem. Un šis ir tāds ļoti atbilstošs, tas virsraksts lietu vērtību telpa, kas uzrunā. Mūsu pirmā telpa, mūsu pirmā pieredze noteikti ir mātes vēderā, un to mēs varbūt šobrīd neatceramies, bet tā ir ļoti būtiska, jo tas ir tas laiks, kad principā, kur mēs esam jutušies un piedzīvojuši tādu esības pilnību, kur ideālā variantā mūsu placenta apgādā mūs ar visu nepieciešamo mūsu, lai mēs labi justos mātes vēderā, un tur mēs jūtamies droši un pasargāti no trokšņiem un skaļuma un no dažādiem triecieniem. Nākot pasaulē mums notiek atkal pārmaiņas, un mēs saskaramies jau ar reālo telpu, un ir tad ļoti svarīgi, lai tā būtu pieskaņota bērniem. Bērnu dzīvojamā telpā apvienojas principā visi īstie cilvēku izglītības pamatelementi. To pilnā klāstā ikdienas apstākļi nosaka domas rīcību un attīstību. Līdz ar to ir būtiska vide un lietas, kas ir apkārt. Ir svarīgi saprast, ka bērni nav tikai tādas samazinātas kopijas pieaugušo. Bērni pasauli uztver savādāk. Ja pieaugušais, teiksim, viņam ir jau uzkrāta šī pieredze, un viņš jau ar redzi var noteikt ļoti daudz jau lietas, tad bērns šo pasauli iepazīst aktīvi, un viņam ir nepieciešami izpausties ar visām šīm sajūtām. Bērni uztver vidi kā kopumu, bet pieaugušie kā sadalītu. Un mēs pieaugušie sadala lietas, teiksim, kas ir radītas darbām, kas ir atpūtē, bet bērniem laiks un telpa tas ir tāds tā kā vienots veselums, un viņi nenošķir šīs lietas atsevišķi. Mazi bērni vislabāk mācās, kad viņiem tiek atļauts aktīvi izpētīt savu vidi un aktīvas piedalīšanās ceļā, ietekmējoties no pašu dabīgās zinātkāras un vēlmes izprast pasauli. Viņi mācās caur tiešu maņu saskarsmi ar pasauli, manipulējot, izpētot un eksperimentējot ar īstiem objektiem un caur kustībām. Tiklīdz bērni pievēršas no vienas formas uz otru, viņi attīsta līdzsvaru, koordināciju, spēku, izturību, apgūst kustību elementus, saprašanu par pašu ķermeni un telpiskajām attiecībām, savas apkārtējās vidas izzināšanu,
ved pie pašpārliecinātības un pašcieņas, tiek ietekmēti vairāki attīstības elementi – fiziskais, intelektuālais un sociālais. Un radot šīs lietas ir būtiski tas, ka bērniem attīstība notiek ļoti strauji, un tāpēc ir jārada priekšmeti, kas atbilst attiecīgam vecumam un ir varbūt ilglaicīgāki, un kas stimulētu visas šīs maņas. Mazi bērni uztver pasauli tīrā veidā. Viņiem nav ar pieredzi iegūtās zināšanu rāmis, kurš pieaugušiem nosaka izvēles un aizspriedumus. Bērns spēj ātri asimilēties negaidītās situācijās un iegūt jaunu pieredzi. Rotaļa bērniem ir darbs. Varbūt mēs to pieaugušie uztveram mazliet tā triviālāk vai kā, bet bērnam rotaļāšanās ir tāda ļoti svarīga. Un tas ir process, kādā viņi iepazīst pasauli. Bērni bioloģiski ir veidot, lai mācītos praktiski visas smadzeņu šūnas, kas ir, kāds mums kādreiz būs, ir klāt dzimšanas brīdī, un attīstības gaitā rodas neskaitāmi savienojumi starp šīm šūnām. Šie savienojumi tiek pastiprināti caur pieredzi, un ja savienojumi netiek pielietot, tie atrofējas. Jā, šīs ir mūsu, teiksim, būtu tās būtiskākās vērtības, ko mēs ņemam vērā, lai strādājot pie mūsu produktiem. Šī ir pīle, kuru principā var izmantot kā sēžamo, un bērns tanī var glabāt lietas, tā ir kā slēptuve, un tā ir tāda ļoti nosacīta forma, kas teiksim, ļauj bērnam brīvāk skatīties uz šo priekšmetu un pašam izpausties radoši. Un svarīgākais arī tas, ka tas ir tāds multifunkcionāls priekšmets, ka tā nav, teiksim, tāda standartizēta, pieņemsim, kā Bārbija, kas ir vienmēr, teiksim, paliks kā Bārbija, ir būtiska lieta šī nosacītība. Vilks, tas ir kā soliņš izmantojams, kā galdiņš, un ar savu stāstu, ka tas tēls ir ņemts no pasakas Sarkangalvīte un vilks, un viņam ir arī noslēpums savējais, kas ir tāda atvere rīklē, kur arī ir iespējams izmantot kā slēptuvīti, un lai varētu aktīvi izmantot šo. Atrod man mājiņa, kur arī jau minētā bērns atrod šo šauro vietu, kur viņam patīkam, kur viņš jūtas droši, un viņam atgādina šo sajūtu, kas bijusi mātes vēderā. Progresīvā ģimenīte, arī ar šo savu nosacītību, kur bērns var pats projicēt savas emocijas. Un ikreiz tā rotaļlieta var viņam likties
gan kā savādāks tēls, gan arī ar citām emocijām. Tas var būt gan priecīgs, gan bēdīgs attiecīgi, kā pats bērns tajā brīdī jūtās. Mājas ir veidotas no būtiskākais tas, kad viņas veidotas no divām dažādām koksnēm, no priedes un no bērza. Līdz ar to viņām ir savādāks blīvums un savādāks svars. Un ar laiku bērns, teiksim, izjūt to, ka teiksim, tās smagākās mājas ir jāliek pie pamata un vieglākās augšpusē. Un arī, teiksim, tas ir labs ideju stimulators, kad mēs redzam, ka bērns var redzēt, vai kuras idejas ir īstenojamas dzīvē, kuras nav. Jā. Un es varētu vienīgais novēlēt to, ka atļauties būt biežāk bērnišķīgiem, jo tas nevienmēr ir muļķīgi. Paldies. Tad es varu tā kā vienu piemēru tai ievadu it kā teorētiskajai daļai varētu minēt mūsu tā kā jaunāko projektu, pie kā mēs tagad strādājam, kas ir mūsu pašu produkts, tas ir tā kā mūsu pašu biznesa, ka mēs ticam un mums ir tāda ticība, ka mēs taisam biznesu un mēs arī izdarīsim cilvēkiem labu darbu un redzēsim ļoti labi arī ātri tos rezultātus. Tātad šis projekts saucās Vingrotava, kur jāpiemina noteikti ir Kristaps Grunšteins, kas ar mums kopā strādā, dizainers. Kā tad es varu izstāstīšu tādu stāstu, kā tas sācies, kā sākās vispār, no kurienes nāca šī ideja par vingrošanu. Un tas man arī, es pats sapratu to, ka nav jākaunās no tā, ka šīs idejas kaut kādas atnāk pilnīgi nejauši. Ļoti bieži šīm idejām iemesls tiešām ir kaut kāda nejaušība, kaut kāds atgadījums uz ielas, vai sadzīvē vai trolejbusā, tad kaut kāda nejaušība noved mūs pie kaut kāda lielāka koncepta, un tas laikam tā ir normāli. Un tad es izlasīju rakstu avīzē, kas man tā drusku samulsināja, sašokēja, kad, es nezinu, kaut kādos dienas biznesā uz pētījumos uzrādījās, ka Latvija ir pēdējā vietā Eiropā pēc darba produktivitātes. Un tad es kaut kā nevarēju tam noticēt, jo latvieši, principā, man liekas, sevi asociē diezgan tādiem sportiskiem cilvēkiem, un vispār, man liekas, tie sportā sasniegumi arī ir diezgan lieli priekš tādas mazas valsts ar maz iedzīvotājiem. Un tas vienkārši man tā doma kaut kā palika galvā, un es visu laiku par to domāju. Un tad es arī kaut kā biju nonācis līdz tai vides ietekmei uz cilvēku. Un pats tajā laikā ļoti daudz nodarbojos ar sportu, meklēju kaut kādas vietas, kur varētu Rīgā sportot. Un nonāca līdz secinājumam, ka tās vietas Rīgā, kur nodarboties ar sportu, ir pārāk maz. Teiksim, aizbrauc uz citām Eiropas pilsētām, tad liekas, ka tur viņas ir daudz vairāk un daudzveidīgāks. Un tad sportot un gribējās to tēmu kaut kā atrisināt tā vienkārši un lēti arī, protams, tas par to dārdzību vienmēr jādomā, lai vienkārši varētu tās idejas realizēt. Mēs parunājos ar draugiem vēl ar ko, un tad nonācām līdz tādai lietai, ka mēs varētu izstrādāt kaut kāds lēts un elegants šos te ielu vingrošanas rīkus. Un, cik es runāju ar draugiem, tad visi vienmēr stāstīja, ka visiem mājās ir bijis stiens starp durvīm, ko tēvs ir iemontējis, un visi tur ir vilkušies uz viņu. Tā mēs nonācām līdz tai domai, ka vajadzētu tādus smukus stieņus arī uztaisīt, un lai viņi cilvēkiem būtu pieejami. Un ideālā variantā viņi atrastos pilsētas publiskajā telpā. Jo, principā, mēs arī veicām aprēķinus, kad viņi ir, teiksim, finansiāli, viņi ir
diezgan tāds mazbudžeta projekts, un tas ir diezgan viegli realizējams. Un tas mūsu tā unikālais piedāvājums ir varbūt arī tāds risinājums, ka šīs visas mūsu konstrukcijas montējās uz sienas, nav vajadzīgs nekāds betonēšanas un saskaņošanas, un nekāda ūdensvada neiet apakšā, un tas viss nozīmē vienmēr sakot to, ka viņš ir ļoti lēts, bet tas pielietojums ļoti plašs, un tā ietekme uz to cilvēka labsajūtu un ērtību varbūt tās ir pat lielāka nekā tā iztērētā nauda. Tad mēs sākām strādāt pie šiem stieņu dizainiem. Protams, arī procesā mēs tiekamies ar vingrošanas speciālistiem, ar cilvēkiem, kas profesionāli ar šo lietu nodarbojās, lai saprastu, kā tas viss funkcionē un kā to labāk darīt. Arī secība un ēšana ir ļoti svarīga. Un tad tas pirmajā etapā, apmēram pēc kaut kādas gadu ilgas domāšanas, mēs tikām jau līdz pirmajiem prototipiem, kas ir ļoti svarīgi šī gadījumā, jo tikai caur šiem prototipiem mēs vispār varam pārbaudīt šo produktu. Ļoti svarīgi ir arī atrast pareizo tehnoloģiju, kā šis produkts tiek izgatavots, lai viņš būtu maksimāli efektīvs un maksimāli lēti ražojams. Tas attiektos vairāk uz šo industriālo dizainu, ka viņam jābūt pieejamam, jo mēs viņus taisītu tādus dārgus, un viņi būtu pāris eksemplāros, mums būtu ļoti mazs prieks no tām. Tad mēs, protams, strādājām pie pētījuma, kur tas varētu atrasties, kas to varētu lietot, un konstatējām, ka pilsētā ir ļoti daudz tādas vietas, kur varētu atrasties ļoti daudz brīvu mūru, kur varētu uzlikt, un kur ir tā cilvēku plūsma, kur viņi būtu vajadzīgi, kur viņus varētu izvietot. Protams, arī domājām par to, ka šī būtu ļoti labs piedāvājums lieliem ražotājiem, lieliem darba devējiem, ražotājiem, lai viņi varbūt tās kaut kādas kaitīgos ieradumus, kas ir smēķēšana, palēnām savos darbiniekos aizstātu ar šādu fizisko aktivitāti. Un te arī ir arī tāda pārliecība, ka tā vide spēja ļoti ietekmēt cilvēku, un mēs neticam tam, ka kaut kādu tur uzreiz pēc uzstādīšanas šos stieņus sāks lietot, bet tas varētu notikt arī gada, 2, 3 gadu laikā, ja tam cilvēkam būs acu priekšā šis stiens, viņš kaut kādā vienā brīdī beidzot pie viņa pieķersies un pievilksies. Un tas varētu arī, mēs domājam, par tādu darba devēju kā degvielas uzpildes stacijas, kur arī ļoti noderīgi būtu šoferiem izstaipīties, arī skolas, protams. Un tad mēs esam pirmo reizi iepazīstinājām publiku dzīvē ar šo izstrādājumu. Bet arī to mēs uzskatām, ka tas ir šī projekta pats sākums, ka mēs esam tikuši līdz reāliem prototipiem, tādiem, kur mēs varam dot speciālistiem un cilvēkiem pārbaudīt viņas dzīvē un tagad strādāt viņiem kopā, lai viņus pilnveidot un izveidotu tiešām tādu veselu grupu, kas komplektu ar dažādu aprīkojumu, kas uzlabotu cilvēku veselības stāvokli un celtu viņu labsajūtu līdz ar to. Šeit, protams, jāstrādā, kopā ar speciālistiem, kas izstrādā vingrojumus, un noteikti tam vajadzētu iet kopā ar veselīgu ēšanu pareizi, jo bez tās, kā es sapratu, tur nekas nebūs. Tas ir te jau iemēģina kaut kādu bērnu. Tiešām mums bija ļoti patīkami, kad bija atsaucība no cilvēkiem liela, un vispār, kā mēs rādām šo savu ideju, visi saka, ka kolosāli, dodiet mums tikai produktu, mēs savā pašvaldībā vai savā skolā noteikti tāds uzliktu. Tad mums jāiet tagad tālāk un jāizveido tāds jau komplekts, kur mēs varētu nodrošināt šo servisu, ko mēs uzstādām vietās, kur tas ir nepieciešams. Šis te konkrēti bija Staro Rīgas ietvaros. Mēs papildinājām šo dzīvo vingrotāju priekšnesums ar gaismas instalācijām, ar projicētiem vingrotājiem. Tas bija 4 dienas, un mēs atradām kolosālu vietu, kas ir
Valdemāra un Stabils stūris, tur ir autoservisi, vairāk atrodas iekšā armēņu restorāns un vienkārši kolosāla vieta, un mēs arī veicām izpēti, ka tādas vietas Rīgā tiešām ir ļoti daudz, un vajag tikai šo te, un principā arī šie te apsaimniekotāji arī vienā brīdī īstā nesaskārāmies, ka viņi kaut ko baigi negribētu, ka tur kaut ko tādu liek vai kaut ko dara, ka tas kaut kā nelabvēlīgi ietekvētu viņiem šos apstākļus. Bet šī konkrētajā vietā viņi vairs neatrodās. Viņi bija tikai uz 5 dienām uzlikt, un tad vienkārši mums šie prototipi tālāk vajadzīgi, lai viņus pārbaudītu un uzlabotu dizainu un materiālus piemeklētu pareizos. Jā, tur servis atrodās iekšā, viņš arī bija atvērts uz pasākumu laiku. Un tur bija interesanti arī, kad bija tāds pašs, mums bija baigais prieks, mēs ieraudzījām tādā teritorijā, viņiem bija tāds pašs samitināts melns stiens, stāvēja stūrī pielikts pie sēdes. Mēs sapratām, jā, kad ir tirgus. Tas ir ļoti svarīgi, lai būtu, lai to lietu, ko mēs esam radījuši, lai cilvēki viņu uzskatītu par vajadzīgu, kad viņi ir gatavi tērēt to viņu naudu. Tas ir tā patīkam, tāpat, es domāju, tā kā māksliniekam jau nopērk glezni. Mūs interesēs tiešām arī, lai iespējami daudz cilvēku viņu lietot, un tāpēc arī mēs gribam viņu iespējami pieejamāk, iespējami lētāk izgatavot. Tie ir kaut kādi fragmenti. Un tā vingrošana notika šī tā darba grupa, tas es, pa vidu Zana, tas ir Kristaps Grunšteins, kas šodien nerunāja. Un augšā tas augstums, tas ir 4,5 metri, tur, kur vingro, un tie bija tādi puiši kolosāli no tādas grupas Limitless Workout. Viņi ir pilnīgi traki, viņi tiešām, es nezinu, neviens cits, kas kaut ko tādu ir gatavs darīt, turklāt tad bija diezgan augsts, un 4,5 metru augstumā tur locīties un taisīt ritentiņus un karodziņus. Tā, un tagad, ja viss sanāks veiksmīgi, tad būs mazs video. Mēs sākām studijas strādāt, mēs ļoti koncentrējāmies uz rotaļlietām bērniem, un tagad mums pašiem ļoti liels prieks, ka mēs esam uztaisījuši arī tādas rotaļlietas izaugušiem bērniem. Un tas arī laikam viss šodien. Paldies!